Bet tu esi teicis, ka kultūra mums ir pārfinansēta. Es nopietni uztveru šo te, šo teikumu. Pirmkārt, kas un kādā sakarā un kādā kontekstā to ir teicis. Otrakārt, būtu jāprasa arī atbildība kultūras ministrijai par daudziem procesiem, kā ir iztērēt līdzekļi. Jo kultūras ministrija it kā, tā kā kaut ko pārdala, bet ne par ko neatbilda. Tagad ir sākušās krīzes teātros, bet mēs zinām, ka visos valsts teātros, visu valsts teātru kapitāla daļa turētājs ir kultūras ministrija. Ne nevis abstrakta organizācija, bet kultūras ministrijā. Par katru teātri ir tā kā viens atbildīgais, kurš tā kā vairāk zina, kurš tā kā vairāk pieskata. A, kur ir šo cilvēku atbildība? Mēs vispār zinām, kuri tie ir. Dažus es zinu, bet es nesaukšu uzvārdus. Bet kur ir šo cilvēku atbildība? Vienmēr prasa atbildību no direktora, kur tad izdomāt pārvēlēt vai nepārvēlēt. Jā, viņš ir amatpersona. Un tad izpaužas arī māksliniskais vadītājs, kurš nav valsts amatpersona. Lai teātris funkcionētu, būtu jābūt saskanīgam tandēmam starp abiem. Viens lielisks vai otrs lielisks, otrs nedarīgs. Nekas nenotiks. Bet kur ir tā atbildība? Kur ir atbildība par dziesmasvētku budžeta iztērējumu? Cik mērķtiecīgi un cik pareizi un cik labi tas bija? Cik strateģiski pareizi? Un arī iepriekšējie. Tad vēl bija, kas tad bija tā mistiskais koncerts uz Zaķisalā, kur tur ir kaut kādas nesaprotamas summas. Kaut kādas summas staigā. Kaut kas kultūrā tiek iegāsts. Bet atskaita atbildība par to, cik tas ir bijis efektīvi. Nu. Varbūt tieši tāpēc jānāk cilvēkam no malas, kas pēkšņi uzmetīs tādu... Tāpēc eksistē valsts kontrola, valsts ieņēmuma dienas. Mums jau ir struktūras no malas, kas pārbauda skaitļus. Bet šeit ir cilvēkam jāveido stratēģija, programma, vīzija. Mums ir, kas pārbauda skaitļus. Mums ir kontrolējošu institūciju, spēka struktūru. Jūs varat saskatīt, cik mums ir spēka struktūras ar, teiksim, ar operatīvās darbības tiesībām un ieroču nesāšanas atļaujām Latvijā. Padaudz. Nerunājot par privātajām. Mistika. Kontrolēt, tas ir pirmais uzdevums. Vienam otru kontrolēt. Visādos veidos. Digitāli, analogi, ar ausīm, ar acīm. Kontrolēt. Tad ziņot. Skatieties, no vienā laidā parādās Facebookā, lūdzu ziņot telefonnumurs par Krievijas interešu atbalstītājiem. Es varu jebkuram pateikt, man šķiet, ka viņš atbalsta Krieviju. Un ziņoju. Šis ziņojums tiks piereģistrēts, viņi nedrīkst neievērot. Tieši tādā veidā, tikai nevis pa telefonu, bet rakstiski. Jā, mēs 40. Gadā un 49. Gadā un vēl ilgi pēc tam arī ziņojām. Ziņot par tiem, ziņot par tiem, kas maksā aploksnes, ziņot par tiem, kas, es nezinu, ko dara, skatās Krievijas televīziju, nezinu, kādā veidā tur pirātisku satelītu, pa visiem ziņot. Bet tie ziņotāji taču teiks, mēs taču par taisnību. Jā, viņi ir trauksmes cēlē. Viņi ir trauksmes. Būtībā viņi ir stukači. Mūs nemitīgi aicina stučīt. Tak paskatieties. Tā ir stučīšana. Tā nav trauksmes celšana. Trauksmi cēla tā sieviete, kur nogalināja. Un uz viņas trauksmi neviens neatsaucās. Bet stučīt, to vajag. Mēs esam stučītāji tauta, un par to mēs kādreiz samaksāsim.